pēc visu dzirdētām arī pēc jautājumiem, paldies, ka tik ļoti korekti atbildēt. Domāju, ka situācija ir jāizvērtē un jāatrod labākas risinājumas nekā šodien balsot par direktoru. Jā. Labi. Tā, mums ir tāda komisijas priekšlikums. Jā, ko es ar to domāju? Protams, tas ir tikai šobrīd pāris minūtēs kaut kā izdarītot skatījumus, bet, nu, ko es redzu, ka jāsūtina konkursu, konkursu ir jāsūtina, kā pareizi izteicās tajā brīdī, kad skola beidzās mājas, noteikti ir jāatbūt ļoti labs, spēcīgs direktors, vadītājs, kurš saprot, ka jūs vērdījā, tas varētu pieteikties, kas varētu attīstīt skolu. Šobrīd, kas ir steidzamā kārtībā, droši vien jāskatās, ka ir vajadzīgs saimnieciskās daļas vai direktora vietnieks, vai nav vadītājs, kuriem jāizskatīja konkursu tieši šobrīd. Un visu šo laiku, es saku, ka lāsmi varētu arī pildīt šos direktora pienākumus līdz mājām. Tāda, nu, šajā minūtē radīt skēmu, kā varētu būt vislabāk un tieši skolu. Jā, paldies. Tātad mums tagad ir saprotīt divu priekšlikumu. Komisijas priekšlikums ir iecēlt Lāsu Mētermanu par direktoru, un otrs priekšlikums ir virzīt jaunu konkursu. Priekšlikums tas ir tas priekšlikums, ko komiteja nodeva tālāk komisijai. Es ir fiksēts protokolā, ka es izskaidroju, kāpēc šāds priekšlikums veidojies. Tad vai pieteikšanās vai konkursu? Es kā attīstības piedošanu izglītības komitejas vadītājs, nu, apkopojušu informāciju tālāk arī par darījumu zinām. Labi. Bet mēs pieņemām to konkursu tikai jau tūlīt šobrīd, bet tad tik tiešām nav jēgas viņu taisīt pēc mēneša, būs atkal četri kandidāti un nekas vairāk. Tad ir tiešām jāatiek uz pavasaru, lai Lāsmi turpīt strādāt līdz pavasarim un ar nākošo mācību gadu. Piesakās tāds kandidāts, kas tiešām gribētu kandidāt. Zinot to, ka Rīgas vidusskolā tuvojas akreditācija, vai ir būtiski, mums arī komitejā pacēlās jautājums par to, ka uz akreditācijas laiku var būt arī direktora attestācija. Nu, vienlaicīgi, tā notiek vienlaicīgi. Tā notiek vienlaicīgi, tas nozīmē, ka jābūt jau direktoram uz akreditācijas laiku. Jā, tas mums jāņem to vēl. Direktora attestācija kā tā ir atcelta jau vairākus gadus. Šobrīd ir tā, ka akreditācija notiek kopā ar direktora attestāciju. Un mums akreditācija ir aprīļa mēnesi. Tad mums ir jābūt direktoram, mēs nevaram. Un tagad ir novembris bijis. Un ir tā, ka uz akreditāciju 3 mēnešus pirms akreditācijas ir jāiesniedz pašvērtējums ziņojums, un tas ir janvāris. Tad mums janvārī mums ir vajadzīgi. Labi, tad es domāju, ka sāksim baudīt.